Esiet sveicināti raidījumā Ikdiena. Šodien raidījumā esam sagatavojuši vairākus stāstus, kurus esmu gatavs jums pastāstīt. Raidījumu sāksim ar labajiem darbiem. Biedrības sirds siltuma darbnīca palīdz priekšlaidzīgi dzimušiem bērniem. Cesvainas dievnamam 140 gadi, bet ar ko tas ir vēl ievērojams? Apstautisnams piedzīvojis pārvērtības, jūs jautāsiet, kas ir īpašs? Taču mazam lauku novadam tas ir liels notikums. 18. novembris ir apbalvojumu laiks, kad tiek godināti cilvēki, kas savā pilsētā izdara, ko vērā ņemam. Viesojāmies Jūrmalā un Ogrē. Sāksim ar rubriku Labākai ikdienai. Ziemassvētku laiks tuvojas, un nenoliedzami tas ir laiks, kad rodas vēlme palīdzēt citiem. Biedrības sirds siltuma darbnīca visu gadu rūpējas par to, lai Latvijā priekšlaicīgi dzimušie bērniņi saņem siltas zeķītes, cepurītes un citus adījumus. Sagaidot priekšlaicīgi dzimušo bērniņu dienu, čaklākās adītājas pulcējas Smiltenē, kur tika sapakoti adījumi, kuri vēl pirms Ziemassvētkiem sasniegs Latvijas slimnīcas. Biedrības sirds siltuma darbnīca arī šogad saņēmusi rokdarbnieču sūtījumus no visiem Latvijas novadiem un pat no Īrijas, Anglijas, Nīderlandes un Vācijas. Katras kastes atvēršana ir emocionāls pārdzīvojums, jo ik viens atsūtītais darbiņš ir radīts ar mīlestību un labām domām par priekšlaikus dzimušajiem bērniņiem. Mēs šiem vecākiem un šiem maziem bērniņiem gribam šai tik ļoti grūtajā laikā, kad viņi dzīvo neziņā, ar šīm zeķītēm uzdāvinot viņas pateikt, nu mēs esam ar jums, mēs sūtam savas visas labās pozitīvās domas, mēs visi Latvijā gaidām jūs, un, lai jūs augat lieli un stipri, un tas mazumiņš, ko mēs varam dot, ir šī zeķīte, kurā mēs varam sasildīt. Ar katru gadu rokdarbnieču skaits pieaug. Dažādus darinājumus biedrībai nogādā uzņēmumu un pēdējos gados arvien vairāk skolu audzēknes. Sirds siltuma darbnīca lepojas ar visdažādākiem darinājumiem. Ne tikai adījumiem, bet arī izšūtām sedziņām un spilventiņiem, kas nodrēs ne tikai priekšlaikus dzimušajiem bērniņiem, bet arī mazuļiem, kas nonākuši intensīvās terapijas nodaļā. 3 gadus atpakaļ. Aicinājām astoņkājīšu tamborēt, ko liek mazulīšiem inkubatoros, lai viņi nerausta tos vadiņus, bet astoņkājīšu kājas. Un to arī visā pasaulē tagad jau pielieto. Bet tā pārsvarā zeķītes, cepurītes, jaciņas, biksītes, jo šo mazo izmēru veikalā praktiski nav, viņus nopirkt nevar, ne visiem ir. Omas, kas āda vai paši āda. Rokdarbu saiņošanā piedalās arī sirds siltuma darbnīcas meiteņu atvases. Matīs šo darbiņu veic jau kopš 2 gadu vecuma, un šogad šajā procesā iesaistīs arī savus klases biedrus. Lai paliktu tebe Latvijā bērniņa ar siltām kājām, un man vienkārši patīk šo darīt. Cik ilgi tu to jau dari, jā? No kaut 7-8 gadus. Precīzi nezinu, esmu skaitījis. Savukārt Ronalds rūpīgi uzrauga saiņošanas procesu. Viņš zina, kādu izmēru maisiņos katras darinājums jāievieto un kā tie jānoformē. Tas ir tā ļoti gādīgi par pirmslaika dzimušiem bērniem un vai Latvijā būtu vairāk bērni, viņi, kad piedzimst nenomirstu. Viņiem būtu arī no dāvanas, no citām vietām. Iesūtītās zeķītes, cepurītes un sedziņas saiņot ieradušās arī kundzes no Gulbenes novada Beļavas pagasta. Rokdarbu kopa Dzīpariņš otro gadu darina dažādas mīlietiņas mazuļiem slimnīcā. Mums likās, ka bērniem vajag kaut ko citādu, un mēs šogad norācam pie sirds spilventiņiem, kas tādi kā putniņi. Un likās, ka mazulim tādam, kurš ir slimnīcā, intensīvas terapijas nodaļā, ka viņam tas varbūt būs tāds personīga dāvaniņa, un tas būs tāds mīļš piņpiriņš. Nu, tad vēl citiem tādas mazas lelītes un vēl kaut kāds mazs pārsteigumiņš, ko bērniņam atrast. Tās mūsu šī gada darbs šī projektā. Mēs arī esam mammas un vecmammas, varbūt, ka ne tieši mūsu ģimenēs, bet
Bet tāpat zinām cilvēku, cik ļoti liela ir cīņa par bērniņa dzīvību. Un šis projekts mūs emocionāli uzrunā. Sarūpētie adjuma izšūtās sedziņas vēl līdz Ziemassvēkiem ceļos pie mazuļiem dažādās Latvijas ārstniecības iestādēs, tai skaitā uz Vidzemes slimnīcu. Šeit jaundzimušo intensīvās terapijas nodaļā meitenes no sirds siltuma darbnīcas ik reiz ir mīļi gaidītas. Sirds siltuma darbnīcas meitenes mums katru gadu aplaimo ar šīm dāvaniņām mūsu priekšlaicīgiem bērniņiem. Bet ne tikai, mēs arī šīs lietiņas dāvinam arī laikā dzimušiem un citādi slimiem bērniņiem, kas nonāk mūsu nodeļā. Mājās ejot, gandrīz visi saņem kā dāvaniņu un šo sirds siltumu, kas ir iedīts katrā dzīparā. Tieši vilna, tīra vilniņa, ja? jo tīra vilna stimulē gan receptoriņus, kas ir pēdiņās un katrā, kā saka, pēdas punktiņā, ja pirkstā. Un tas ir viennozīmīgi, ne tikai tāds siltums, bet arī priekš bērniņa attīstības, priekš bērniņa pozicionēšanas, un tas ir svarīgi. Jā. Nereti mammas, kuru bērniņi saņēmuši sirds siltuma darbnīcas darinājumus, pašas iedvesmojas un pievērš sardīšanai ar īpašu rūpību un mīļumu radot zeķītes un citus darinājumus mazuļiem slimnīcā. Laura Jansone un Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Cesvainas baznīcā kopā ar Latvijas dzimšanas dienu tika nosvinēta arī paša Dievnama 140. Dzimšanas diena. Šī baznīca ir vecāka par Latviju, kā noritēja svētki un ar ko vēl ir ievērojama Cesvainas baznīca. Par to stāsta mūsu kolēģi no Madonas. Lielākais Latvijas lauku dievnams Cesvainas evaņģēliskā luteriskā baznīca Latvijas valsts svētku nedēļas ietvaros, kopā pulcējot bijušos mācītājus un draudzes draugus, nosvinējusi 140. Dzimšanas dienu. Tā sajūta ir pateicība, jo esam gājuši cauri arī grūtiem brīžiem, kad dievnams bija izpostīts un draudze nevarēja nākt kopā, lai svinētu dievkalpojumus. Bet šobrīd mēs varam patiešām Dievam pateikties, kad mums ir nams un viņš vēl stāv un šeit Dieva vārds var skanēt. Tā svētka sajūta, ka mums ir ko svinēt, mums ir vērtības, mums ir Dievnams, mums ir draudze, kas ir šeit. Un tā ir tā brīnišķīgā svētka sajūta. Tad, kad es pirmo reizi šeit ienācu, tad man bija tā sajūta, ka šis ir katedrāle lauku vidu vai pilsētā. Laukos pēkšņi atrodas tik majestātiski un skaisti katedrāle. Un arī, ka šeit ir ēģeles. Tāpēc tas priekš manis bija īpaši, ka es dabūju šeit kalpot. Tad es tiku ievēlēt par biskapu, kur es tagad kalpo katedrāle Liepājā. Bet šis ir tā, priekš manis tas bija ļoti tā labu sagatavošanas laiks, ko es arī savā pašreizējā kalpošanā nesu līdzi. Es vienkārši skatos uz šo baznīcu un es skatos kā uz savām mīļām mājām. Es zinu, ka šī ir viena no lielākajām lauku baznīcām. Viņa ir pārsteidzoši liela un plaša, jo sākotnēji viņa tika celta 2500 cilvēku. Protams, bet viņa ir iespaidīga, bet man viņa vienalga neliekas liela, man viņa liekas mīļa vienkārši. Šī dievnama arhitekts ir Pauls Maks Berčī, kurš savā dzīves laikā projektēja tikai trīs baznīcas – Liepājas Annas, Cesvainas un Lietuvā baznīcu. Un vēlāk arī tālu no savas Liepājas viņš šeit vada un šo visu dievnamu būvniecību. Pirmajos gados šeit ir ārkārtīgi liela un plaša draudze. Draudze sasniedz apmēram 3000. Šobrīd mēs esam kā 200. Cesvainas dievnams iesvētīts 1879. Gadā, un būtiski, ka viens no celtniecības finansētājiem bijis Cesvainas mūžas īpašnieks Adolfs von Wulfs, kas vēlāk šķeltos laukakmeņus un sarkanos ķieģeļus izmantojas arī savas pils būvniecībā. Baznīcas lūk šī arhitektūras forma, jā, viņa patiešām ir būvēta krusta formā, un tas patiešām ir arī tā, nu, gan ārēji saskatāms, gan arī iekšēji saskatāms. Un ir arī atgriezušās vēsturiskās vitrāžas, tādas, kādas patiešām bija šīs baznīcas pirmsākumos, ļoti greznas un skaistas. Un vēl joprojām šeit skan trīs baznīcas zvani,
kas ļoti reti kurām luterāņu baznīcām, un ja viņi skan visvienādi, tad skan mažora akordā. Jāpiebilst, ka, lai arī draudze ir salīdzinoši neliela, tā vienmēr centusies rast finansiālus risinājumus gan dievnuma, gan viņa lielākā lepnuma vairākās 160 gadus seno ērģeļu restaurācijai. Ramona Zariņa, Haralds Grīnvalds, Vidzemes televīzija. Ilgi gaidīts notikums. Tā nākamo sižetu varētu raksturot trīs vārdos. Apes tautas nams ir piedzīvojis remontu, pēc kura tas ir ieguvis gan jaunu fasādi, gan arī ēka ir siltināta un pēc remonta pārvērtības ir arī iekštelpās. Ko nozīmē šāds notikums mazajā pierobežas pilsētā Apē? Skatieties Vidzemes TV kolēģi sižetā. Svētkos un mēģinājuma reizēs Apes tautas nama duris ver ap 130 pašdarbnieku, bet koncertos skatītāju vietas, kuras te ir 180, ir pat pārpildītas. Jo kā jau mazā pilsētā, kuru visi viens otru pazīst, katrs jau grib redzēt, kā uzstājas viņu radi draugi paziņas. Šeit, principā, ir tapis no jauna gandrīz viss, jo mums bija vecā dēļa, koka grīda. Nu, mums ir tāds skaists, izturīgs parkets. Uz skatuves mums ir nomainīta grīda. Tur mums bija tāda ļoti, ļoti veca, kuras pagājušā gadsimta 50. Gados ir šeit piebūvota šī skatuves daļa. Un no kopš tā laika arī tās grīdas mums tādas bija. Tā kā, nu, es domāju, ka visi ienākot šeit būs arī tiešām pārsteigti, jo Līderu projektā mēs uzrakstījām projektiņu, mums ir jaunas žalūzijas, kas notumšo šo zāli. Mēs varēsim rādīt dvēseļu puteni jau pēc divām nedēļām. Būs mums arī noliežamais ekrāns, kas dos labāku šo filmu kvalitāti, kas mums līdz šim nebija. Kultūras nams ir ļoti pārvērties, un tie ir tik gaiši, un kad ir prieks ienākt, un cilvēki čalo, un tāda forša atmosfēra. Bet varbūt rīdzinieks teiks, vai tad tur, teiksim, tajā tālajā apē vēl ir kāds cilvēks, kas nāk uz kultūras namu? Nu, kas jau nāk, tas nāk. Un te arī tā gaisma ir vajadzīga, un cilvēki ir gaiši, un mēs radām ap sevi savu vidi, un priecājāmies par to, ka mēs te dzīvojam un esam laimīgi. Es noteikti ļoti liels ieguvums visiem iedzīvotājiem un arī visiem amatieru kolektīviem. Un arī, es arī dziedu ansambli, un mums bija mēģinājums aizvakar, un mēs dziedājām šajā atjaunotajā zālē, un skaņa bija pilnīgi savādāk, kas skanēja tā kā dionamā. Bet pats galvenais jau šajās pārvērtībās ir tas, ka tautas namā veikti energoefektivitātes pasākumi, un līdz ar to te vairs nav krāšņa apkura. Tas lielais prieks un atvieglojums cilvēkiem un ir tas, ka mums ir centrālā apkura, nu, tāda energoefektivitātes projekts, jo patiešām mums tas siltums gāja pa visām malām. Ārā un ar krāsnīm piekurinātām bija diezgan grūti. Tā ka šobrīd ienākot, visi cilvēki ir priecīgi un laimīgi, ka tas siltums ir izlīdzināts un viņš ir vienmērīgs. Un pat dancotājiem jau ir pa karstu, kad griežam nost mazāk, jo mums jau ir jāietaupa, mums ir jāpierāda to, ka mēs ekonomējam resursus. Apes tautas nama vadītāji arī vērtē, ka ar ēkas remontu ir izdevies tā teikt ielēkt vilcienu pēdējā vagonā, jo diezin vai tagad izdotos rast finansējumu. Tas, ka viss tiek novirzīts uz centriem un šie gan Eiropas naudiņas, gan arī valsts finansējums jau mazajām pašvaldībām, mazajām pilsētiņām, pagastiem jau vairs netiek novirzīts un arī pašvaldība nevar ieguldīt tik daudz. Līdzīgās domās par to, ka remonts tautas namam bija vajadzīgs, ir arī Apes ielās sastaptie cilvēki. Uzsverot, ka mazpilsētā vēl jau svarīgāk ir sava satikšanās vieta. Baigi forši, tāds, nu, uzreiz es varu visu redzēt, tāds, uzreiz, ka brauc, tad viņu tā kā var redzēt, tāds, baigi gaišs ir, tāds, tiešām forši. Nu, tagad 23. Tā kā cirks būs tāpat Apē, un tad mēs domājam, ka aizies, tad mazajam būs prieks apskatīties. Tā ir tā vieta, kur cilvēkiem vajadzētu laukos, un arī, nu, teiksim, Rīgā tas ir savādāk, tur ir daudz dažādu kultūras pasākumu, bet mums laukos šeit šie kultūras pasākumi, tā ir tā vieta, kur mēs sanākam kopā. Tā ir tā vieta, kuru mums gribas būt kopā kā tautai. 15 gadus atpakaļ jau vajadzēja, ja ne 20. Ir smuks, jā. Un ģērboņa krāsās. Apes ģērboņa krāsās. Jūs tur arī vajadzat iegriezties? Jā. Jā, es tūliņiešu lasīt tavā.
Nereiz vien sarunā apis cilvēki tautas nam devē par mazo gaismas pili. Un tā jau arī ir, jo šajā ēkā ir arī bibliotēka un lasītāva. Un arī te ir savi jaunumi. Īpaši tika padomāts par cilvēkiem vecākā gadagājuma cilvēkiem, kad viņiem tagad lasītāvā būs pirmajā stāvā. Un arī e-pakalpojumus varēs saņemt pirmajā stāvā varēs arī jaunās grāmatas apmainīt. Šoreiz ir arī vairāk par tiešām vecākiem cilvēkiem, jo ir tik daudz un bieži izskanējis tas, kad jākāp uz otro stāvu, un ir tas, kad arī šīs kāpnes, cits saka, paliek ar vien garākas un garākas. Un tad mēs šeit izveidojam tādu kā mazu lasītavu. Apstauts namā vērtē, tik cik paši darīsim, lai ikdiena un svētki būtu priecīgāki, tik arī būs. Lielie mākslinieki mums brauc uz Alūksni, skaisto kultūras centru, uz Cēsīm, uz Valmieru, bet arī šeit vietējiem cilvēkiem un mums pašiem, vai kur rast to prieku un to kaut kādu tādu dvēseles baudījumu. Abām šo iestāžu vadītājām ir tik daudz visādu plānu un ieceru, un galvenais jau mums ir panākt to sadarbību gan ar bērnu dārzu, gan ar izglītības iestādēm, gan ar senioriem. Seniori ļoti atsaucīgi, un būtībā, lai viss veidotos tā kā vairāk kamolā, gan izstādes, gan pasākumi, viss notiks. Tad kultūras centrs, ne tikai Jā. Tautas nams. Kultūras centrs un ne tikai kultūras centrs un tautas nams, bet apis gaismas pils. Un šajos valsts svētkos atjaunotajā tautas namā aizdīts arī pirmais lielais pasākums, kas reizē bija arī tā atklāšanas svētki. Valsts svētki 18. novembris ir laiks, kad piešķir apbalvojumus un godina cilvēkus, kuri ir izdarījuši kaut ko nozīmīgu savai pilsētai. Šis stāsts būs par Ogres teātra režisoru Jāni Kaijaku. Viņam piešķirts apbalvojums Ogres goda pilsonis. Valsts svētku nedēļā 18. novembrī Ogrē arī godināti gan goda, gan gada ogrēnieši. Šogad augstāko novada apbalvojumu goda pilsonis ieguva Ogres teātra režisors Jānis Kaijaks. Tieši Jāņa Kaijaka vadībā teātras trīs reizes ir ieguvs apbalvojumu gada izrāde, kā arī šogad viņi bijuši pirmie, kas ieguvuši jaunu iedibināto Līvijas akurātares balvu. Jums es gribu teikt, ka tas ir augstākais apbalvojums, kādu es esmu saņēmis. Jo tas nav par vienu izrādi, par kaut kādu panākumu. Tas ir daudzu, daudzu gadu darbs. Un tas ir daudzu man mīļu tuvu cilvēku kopējas enerģijas rezultāts. Jānis ir ļoti īpaši ar to, ka viņš māk atrast katram aktierim, katram cilvēkam pieeju. Un tas viņam ļauj no katra dabūt ārā maksimālo rezultātu, kas kopā dod tos rezultātus, kas mums teātrim ir. Es domāju, jā, tur, kur mēs šobrīd esam tikai un vienīgi pateicoties Jānim. Es esmu sapratusi tā, ja man tā loma ir iedota un patreizajā momentā ļoti grūti, tad es vienīgi paļaujos uz viņu, ka viņš redz, ka viņš no manas to ārā dabūs. Mēs brīžam, mēs akli viņam paļaujamies uz to, ka viņš panāks to, ko viņš grib. Par ieguldījumu Ogres noda attīstībā gada griezumā paldies teikts arī aktīvākajiem ogrēniešiem. To vidū arī Rasma Vērpēja no Madlienas vidusskolas. Viņa šajā gadā sarakstījusi grāmatu par savu dzimto vietu Madlienu. Pirms daudziem gadiem, par cik paties man vietējā madlienieta, man tētis madlienietis un vectētiņš madlienietis, man vienkārši ļoti interesē šīs vietas vēsture. Rasma Vērpē ir sākumskolas klaša skolotāja Madlienas vidusskolā, bet savu brīvo laiku velta sabiedriskajām aktivitātēm. Jau vairākus gadus Rasma ir Madlienas evaņģēlās kluteriskās baznīcas draudzes priekšniece. Šī gada septembrī prezentēta Rasmas Vērpējas izdotā grāmata Tilts pāri gadiem Madliena, kurā apkopoti gadiem vāktie vēsturiskie fakti un materiāli par Rasmas dzimto vietu Madlienu. Tad ļoti daudz turisti zvanīja un pēkšņi aicina, vai jūs nevarētu atslēgt baznīcu, vai nevarētu pastāstīt par baznīcu. Un tā arvien vairāk turistu brauc pie mums un vēlējās jau arī apkārtni apskatīt. Un reizēm gadījās par tā, kad uzdod jautājumus, kurus nezinu atbildēt. Un tas man lika atkal meklēt materiālus. Es nebiju gaidījusi kaut ko tādu ārkārtīgi daudz pateicības vārdi. Tik daudz, kaut ko tādu, es nebiju gaidījis, es domāju, es ar mīlestību strādāju, tas nav tā, ka ar piepūlis būtu strādājis, un tas tā,
viegli, nu viegli var nenāca muzeju sabraukāju un kur tik netik braukājis un vecos smadienas iedzīvotājs apciemoju un informācija bija jāvāc un darbs jau liels, bet tas tā viegli nāca viss, ja, un es domāju, nu tam tā par sevi var jāiziet tautās un bet, kad tādi pateicības vārdi būs, nu tas tā tiešām ļoti, tas ir, tā ir tāda pateicība, tā ir tāda samaksa par šo padarīto darbu. Dāca Siliņa, Kārtas Super Kogras aprindja ziņas. Un par apbalvojumiem arī turpināsim. Tagad dodamies uz Jūrmalas pilsētu, kur viens no mūsu stāsta galvenajiem varoņiem, Valdis Gavars, ir saņēmis apbalvojumu par nozīmīgu devumu Jūrmalai un Latvijai. Viņš atjauno Raiņa vasarnīcu Jaundabultos. Jūrmalas augstākais apbalvojums goda zīme un tituls goda jūrmalnieks šogad tika piešķirts zinātniekam, novadpētniekam Valdim Gavaram un ilgadējai Pumpuru vidusskolas direktorei Irēnai Kausiniecei. Apbalvojums par mūža ieguldījumu saņēma Jūrmalas mūzikas vidusskolas klavierspēles pedagoģe Irēna Štrause. Nu, protams, ka svarīgi, kā katram cilvēkam, ja viņa darbu novērtē. Godīgi sakot, tas bija negaidīti. Irēna Štrause jau 55 gadus māca klavierspēli Jūrmalas mūzikas vidusskolā. Direktora vietniece samatā 40 gadus vadījusi izglītības procesu skolā. Viņas bijušie audzēkņi ir šobrīd pazīstami mūziķi un kultūras personības. Irēna Štrause ir augstu vērtēta kā vadošā klavierspēles metodiķe un lektora klavierskolotāja un pianista tālāk izglītībā. Paralēli tam, ka es strādāju Jūrmalā visu mūžu, strādāju arī mūzikas akadēmijā un kultūras ministrijas metodiskajā kabinetā. Un tā bija nepieciešamība. Veidot programmas, krājumus izdot nepieciešamos. Tā kā es esmu bijis gandrīz visās muzikas skolās Latvijā. Valda Gavara zinātnieka, inženiera zinātņu doktoru un novadpētnieka nozīmīgākais devums Jūrmalai un Latvijai ir 2019. Gadā atjaunotā Raiņa celtā vasarnīca Poruka prospektā Jaundabultos. Vasarnīcas unikāla atzīmšana sākās 2016. Gadā, kad tās atjaunošana uzņēmās jūrmalnieku Gavaru ģimene. Īstenojot privātu iniciatīvu un ieguldot savus līdzekļus, Raiņa 1904. Gadā celtā vasarnīca ir atjaunota tās sākotnējā izskatā. Tādējādi ir saglabāts un nākamajām paaudzēm nodots nozīmīgs kultūrvēsturiskais mantojums. Ja saglabā, tad tomēr ir jāmēģina to vēsturisko mirku parādīt nu, objektīvi, patiesi. Un faktiski tas ir visgrūtākais. Atgriezties iepriekš 100 gados, tas ir divi pasaules kari bijuši. 4-5 paudzes mainījušās. Sagaidot Latvijas 101. Dzimšanas dienu, balvu saņēmē ne tikai pauda gandarījumu par savu darbu novērtējumu, bet arī deva ceļa vārdus un izteica apsveikumu šajā nozīmīgajā dienā. Vairāk nodarboties ar klasisko muziku, jo tas attīst cilvēku intelektu. To es novēlētu katram bērnam un katram arī pieaugušajam. Lai Latvija dzīvo ilgi, lai latviešu valoda tiktu kopta, un lai tas nodrošinātu tādu mierīgu, ilgstošu dzīvi mūsu tautai. Baudot skaistos mirkļus Jūrmalā, Ilze Daukants Terģo, Jāris Zariņš, Zemgales reģionālā televīzija. Raidījums ikdiena ir galā. Sekojiet mums sociālajos tīklos, meklējot pēc atslēgas vārdiem RETV. Vēl jums patīkamu īso darba nedēļu, lai izdodas un tiekamies jau rīt.